Dievnamā dedzināšanas mēģinājums notika svētdien vēlu vakarā, kad prāvests bija izbraucis. Nākamajā dienā, atgriežoties, viņš pamanīja apsvilušas granulas pie baznīcas sienas. Mums baznīcē nav atsevišķi šķūņi vai novietnes, kur glabāt granulas. Mēs viņus glabājam šeit apkārt baznīcē, jo te ir, nevar tikt lietus, mitrums, un viņus vienkārši glabājam. Un tad nu, šeit ir redzams, ka te ir dedzināts. Nu, visdrīzāk izskatās uz šiltavām. Šeit ir arī dedzināts, un šeit arī ir vēl viens maiss, kas ir dedzināts. Tā viņi ir gājuši, varbūt arī skatījušies, ka tur ir kamera, lai to tā neredzētu, bet nu, tās granulas ir aiztikts. Nu, it kā 4 gadi es šeit nekad vēl tāds nebija gadījums bijis. Es domāju, baidījos, ka var kāds nozakt un atbraukt un paņemt, bet, kad dedzināt granulu maisus un šos te materiālus, tas bija tāds pārsteigums. Kameras ierakstu policija mums neļauj publiskot, bet ja neizdosies dedzinātājus atrast, tad gan varētu lūgt sabiedrības palīdzību. Prāvests norāda, ka video skaidri redzami divi vīrieši, iespējams alkohola rēbumā. Viņu sejas ir pietiekoši labi saskatāms. Prāvesta vērtējumā vīriešus var identificēt. Es domāju, ka jā. Man pat šķiet, ka es jums esmu redzējis. Jo man sajūta, ka viņi ir te pat vietējie vienkārši, kas ir gājuši no veikala uz veikalu. Tā kā, nu, man ir žēl, kāpēc viņi tā ir rīkojušies. Nu, es domāju, ka tā rīkoties tas ir bezatbildīgi. Bet vai kāds iepriekš izteicis draudzus, prāvests saka, ka negluži. Kopš Krievijas iebrukuma Ukrainā gan ir bijušas atsevišķas replikas un frāzes par plīvojošajiem karogiem pie baznīcas. No tā video, ko es redzēju, izskatījās, ka viņi bija iedzēruši. Viņi gāja garām un man tā šķiet, ka viņus arī ļoti nu, tā kā nesatrauca, nu, ka viens no tiem iemesliem, ka mums baznīca šajās patriotiskās nedēļās ir izgaismot Latvijas karoga krāsās, mums arī ir Ukrainas karogs šeit. Un, nu, tie ir mani pieņēmumi, ka tie varētu būt tie cilvēki, kuriem varbūt nepatīk tādas nu, patriotiskas izpausmes. Valsts policijā norāda, ka izmeklēšana notiek. Sākts krimināla process par svešas mantas tīšu bojāšanu, ja tā izdarīta ar dedzināšanu. Prāvests Cilmārs Tolstovs saka, ka zīme baznīca ir atvērta katru dienu, netiks noņemta. Dāvids Frenefelds, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.